Vasaras saulgrieži ir aizvadīti gan gada visīsākā nakts, gan arī gada visgarākā diena. Nu, un tagad jāgatavojas kārtīgai jāņošanai un sirsnīgai līgošanai. Jāņi, protams, ir svētki ar ļoti bagātām tradīcijām. Labu laiku pirms jāņiem sāka svētkiem gatavošanās, kā mēs zinām, gan tiek dziedātas jāņu dziesmas. Tās var dziedāt arī, protams, jāņu laikā pēc tam. Ja? Gan siets jāņu sirds, cept pīrāk, darīt cālus, no arī saimnieciskie darbi dažādi ir jāpagūst paveikt. Jā, bet tas viss tādēļ, lai nedotu jāņu bērniem iemeslu apdziedāt sētas ļaudis par nevīžību un slinkumu. Par svētku laiku un tradīcijām tajā šorīt uz interviju esam aicinājuši etnomuzikoloģi, etnogrupas Ogas mūziķi Igetu Ozoliņu. Jā. Labrīt! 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 Priecīgs prieks svētku! Priecīgs svētku un prieks redzēt, protams, arī šorīt pie mums. Nu, liela daļa tautisko tradīciju piekritēja tieši saulgriežu svinēšanu uzskata par tādu neatņemamu igadēju tradīciju, varētu teikt arī rituālu, kas ļauj atjaunoties, smelt dabas spēku un skaistumu. Kā ir jums tieši šajā laikā, šajā saulgriežu laikā? Interesanti, ka jūs lietojat tādu vārdu saulgrieži, jo nekur mūsu gandrīz 30,000 dainās nav minēts vārds saulgrieži, ir tikai un vienīgi jāņi. Tā kā svinam jāņus, bet nu, patiesībā tā saulīte tiešām griežas un jāsaka, īstenībā vispriecīgākie svētki ir Ziemassvētki. Bet šie varbūt ir pat skumji, jo taču pagriežas uz tumsas pusi. Bet tomēr mēs ieslīkstam šajās ziedu pļavās, dabūnam dabas spēku un tā ir saplūšana, saplūšana ar dabu un to tiešām var brīnišķīgi izdarīt Latvijā. Igeta, kā jūs aizvadījāt gada visīsāko nakti un visgarāko dienu? Nu, mēs kā mūziķi, etnogrupas Ogas mūziķi, visu laiku spēlējam. Jau sākām ar pagājušo nedēļu, spēlējām tautiešiem Briselē, sākām ar Mārupi, ar Daugavpilī bijām otrdien un šodien būsim pie Dukuriem, rītdien būsim Ādažos, tā kā vienā spēlēšanā un tas ir arī tāds prieks. Tas, ko mēs darām. Tā kā esam gatavi. Bet cik liela nozīme pašiem jāņiem? Jums, es domāju, ka etnomuzikoloģija arī dažādu gadskārtu un paražu svinēšanā. Jo taču mums ir daudz kas. Mums ir meteņi, mums ir miķeļi. Jā, visam gadam ir pielāgot šie svētki, jo šie svētki ir dabiski. Tas, kas notiek nu, saimnieciskajā dzīvē, notiek arī, līdz ar to tiek arī svinēts. Un arī jāņi ne ar ko nav tādi atdalīti no darba, bet jūs jau arī par to runājāt tikko. Jo govis tāpat bija jāslauc, visi lauku darbi jādara, māja jāiztīra un vispār svētkus var svinēt vislabāk tad, kad ir tā sajūta, kad ir padarīti darbi. Trīs lietas, trīs darbības, bez kā tieši jums, Jāņi, nav iedomājami? Nu, nav iedomājams bez ziedu vainaga. Šobrīd man ir tāds vārpu vainags, tāds brieduma vainags. Bet Jāņu nakti nepazina, kura sieva, kura meita. Visām puķu vainadziņi. Tad noteikti tai jābūt ugunī, tas pats par sevi. Uguns jāuztur visu nakti. Un pie uguns ir jādzied, jālīgo. Mums ir brīnišķīgas vairāk kā 1100 līgotnes pierakstītas. Un var atrast mūsdienās iet garamantas.lv vai dainuskapis.lv un uztaisīt savu Jāņu dziesmu. Parasti tā, es neprotu to dziesmu līdz galam, es zinu tikai pirmo pantiņu, bet vajag sataisīt savu dziesmu, jo katra teicēja arī teica savu dziesmu. Tā kā arī jūs katrs sataisat. Labi, ka mums ir internets, jā. Noteikti izdarīsim. Ir tagad pieeja telefonā, aiziet. Saule mūs modina tagad tik agri, un saule tiešām ir visapkārt un ārkārtīgi dāsta. Nu, jāteic, gan šoreiz lietus ļoti, ļoti pietrūkst, un es domāju, ka teiciens līst kā pa jāņiem ir tas, ko daudz, daudz gaida. Sakiet, ir kādas maģiskas izdarības, varbūt kāda rituāla, kā pierunāt to lietu mazliet? Jāņu naktī visi iet, meitas iet raganās un vilkatēs, notiek daudz buršanās, zīlēšanas, sasprausti pīlādžu zari, daģu saknes tiek izmantotas, nu, tā kā maģija ir klāt. Un galvenais, ja tam tic, tad tas noteikti strādā. Varbūt tad vēl micītei, mūsu sarunas micītei, jūsu vēlējums, veltījums visiem, kas šobrīd, nu, varbūt objektīvi iemeslu dēļ, vai nav šeit, vai arī nevarēs svinēt jāņus, vai arī nav devušies jau pļavās. Nu, to jāņu dzirksts sajūtas noķeršanas, jūsu recepti, kas būtu enerģētiski, kā atvērties? Jā, es domāju, ka viens no labiem veidiem ir vienkārši aiziet iebrist pļavā, iegulties tajā. Nu, izsmaržot to, baudīt,
Nu, ja ne, tad to kārtīgu jāņu zāļu pušķi salikt vāzē un baudīt. Un, protams, arī izdziedāties, jo tieši dziedāšana uztur visu nakti to jāņu garu. Šorīt jūs arī esat solījusi mums un mūsu skatītājiem vienu tādu ļoti jāņu noskaņojumu. Jā, un es drusku varu pastāstīt par to dziesmu. Viens skolotājs, tāds Jēkabs Stumbris, kurš dzīvo pirms otrā pasaules kara un otrā pasaules kara laikā mira, viņš bija tieši dancojamās folkloras tāds pētnieks, vācējs. Un viņš bija nodibinājis danču klubu tāpat kā šodien. Cilvēkiem patīk iet uz dančiem un tieši Daugavas krastos tika dancots. Un šī te dziesma, rotaļa, ko starp citu tagad visi skatītāji var tulīt pie ekrāniem dipināt kājas, jo pirmajā daļā ir dipināšana, tāda vienkārša kustība, tātad spārdīt jūs arī dabūsiet to darīt, un otrā daļā lekt polku. Bet es esmu sagatavojis, protams, bungas. Nu, es abus instrumentus nevaru spēlēt, man ir kokli, man ir bungas, un jums būs jāpiesit ritms, jo kas gan pērkonītis ducināja būtu bez bungām? Kurš spēlēs? Gustiet, jā. Es varu aiziet bez bungām. Lūdzu, negaidīt pavēst. Jāpaliek ir šeit vai jāiet kaut kur? Bungām jābūt tuvāk. Bet muzikanta vieta ir te, es saprotu. Vēlas ritmu pareizo. Tulītās būs. Mēs tikmēr tās kājas dipinājām. Jā. Bravo, bravo. Paldies. Nu ko, vēlam tiešām skaistus svētus, lai arī šo Jāņu maģiju izdodas notvert. Un es pacienāšu arī ar Jāņu sieru. Atdziedāšanu un noteikti noķersim. Es pacienāšu arī ar Jāņu sieru. Ai, cik jauki. Paldies. Priecīgs svētus. Priecīgs svētus. Paldies.